Šīs dienas lozungs no vecās derības ir 19. psalma 2. pants. Debesis vēsta par Dieva godu. Debes Tēvs, šajā jaunajā dienā, kas nu pat ir sākusies, palīdz mums pamanīt debesis virs mūsu galvām, vienkārši paskatīties augšup. Vienalga, vai apmākušās, vai skaidras, debesis allaži ir radījušas mūsos izbrīnu par stihijām, par spēkiem, par parādībām. Liekot meklēt skaidrojumus, kāda tam visam nozīme, kāda tam ietekme varētu būt uz mūsu dzīvēm un šo pasauli. Debesis allaž ir raisījušas cilvēkos arī abrīnu. To plašums, to skaistums liek domāt par savu vietu šajā pasaulē, respektējot spēkus, kas lielāki par mums pašiem. Jā, debesis mūsos ir modinājušas vienmēr arī ilgas. Ilgas pēc skaidrākas, tīrākas, labākas dzīves. Debesis ir sniegušas cerību, ka ir kāds augstāks spēks, kas sniedzas pāri visai pasaulē un apklājit visu notiekošo mūsu dzīvē, un mēs drīkstam tam piederēt. Mēs drīkstam tajā iekļauties. Debesis ir vilinājušas un iedvesmojušas neskaitāmas paaudzes pirms mums, un tā būs arī pēc mums, tiekties tālāk, augstāk, atklāt nezināmo. Jā, debes Tēvs, varbūt debesis patiesībā ir kā tāds liels ekrāns, kurā mēs raugāmies un mēģinām saprast paši sevi. Debesis kā cilvēka dvēseles spogulis. Debesis, kurās atspoguļojas patiesībā mūsu iekšējā, garīgā pasaule. Debesīs mēs esam meklējuši un atraduši geogrāfiskos un garīgos orientierus. Debesu ķermeņi ir rādījuši ceļu un likuši maldīties. Debesu stihijās mēs esam saskatījuši tavu labvēlību, bet arī tavu sodu. Tu pats esi licis debesis par zīmi un simbolu. Kā lietus un sniegs nākot no debesīm, tāpat tas esot ar tavu vārdu. Tas neatgriezīsies pie tevis tukšā, iekāms nebūs paveicis tavu darbu, veldzējis zemi un devis sēklu sējējam un maizi ēdējam. Jā, tāds ir tava vārda uzdevums – veldzēt un paēdināt mūsu dvēseles. Un tāds ir arī debesu uzdevums – palīdzēt mums izdzīvot fiziski, justies šajā pasaulē kā mājās, kuras tu, kungs, mums esi devis. Un arī šodien, mūsdienās, kad tik daudz jau esam ko sapratuši un iemācījušies, aizvien, jo tālāk mēs spējam ieskatīties debesīs un aiz tām, jo apbrīnojamāk pasauli mums pavers. Tās plašums, sarežģītība un krāšņums. Un jo vairāk mēs ieraugām un uzzinām, jo skaidrāk atskārstam, kungs, tavu varenību, gudrību un žēlstību. Tādēļ, jā, lai kāda izvērtīsies mūsu diena, palīdz mums atcerēties paraudzīties debesīs, kaut uz brīdi, kaut uz mirkli, un apzināties, ka tās tur ir, un tās aizvien vēstī
par tavu godu. Jo, Kungs, mēs esam tavā paspārnē, mēs esam tavā gādībā. Tādēļ arī šai dienai visu nepieciešamo un vajadzīgo, mūsu miesai, dvēselei un garam, mēs izlūdzamies ar tiem vārdiem, kurus tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.